Ah, era pieci pasargu pa dēmoniem. O, zēbīs. Es pastāstīšu, mēs ir ar šotu, kas man bija parāds jau pagājušajā aizpagājušajā nedēļa. Un es pastāstīšu par dēmoniem. Rituāli, situāciju, kas notiek ar tā situāciju, kā notiek ar situāciju, kas sāps, kas nesāps. Turpinās sekos. Iedzonu. Kas virtuvē sēž par spūkiem? Kas jums ir sirdsamāk? Poltergeists vai no mājas gars? Jo, tas ir forma, ko viņi vēl dzirdē, māja paja pa viņu, kas tur ir, kas man cilvēks durs atvēra sajām, māja pa arī bijis. Es saku, bet aiz, trešdien, jā. Mātis par durs vaļā, iesēdus uguns, tikā, tipa, iekšā. Es aizgāju, pateicu, patošanas pasvērsas tālāk, es iedzu šotu. Es nenokritu super šoku. Bo, kā jāspļaut. Spainiekš. Hublē. Tā. Pa dēmonim. Tā. Vai viss... mājas gals un potīrēs. Es to vēl nokārtošu. Lēpā pat slot lido pa gaisu. Karočs. Tu būs laikam klusums paļabam. Pa virt rituāliem, pa dēmoniem, vispārējiem. Te, kas esmu sātan ticīgais, norības ar sātan ticīgo rituālu, ir vajadzīgs 9 sveces. Sasto 9 sveces. Mēs garus, bet kas ir tie... Kāpēc smaržīgās svec, kas ir... Nu, es esmu smaržīgās pohīgās svec. Kas ir tie alumīni traukā? Tie svec, kas ir vai lēti nopērkums. 9 svec. Jums iemāca sengriežu valodu. Jūsu iemācītas cīnītas dēmoniem. Tie, kas bija manā rituālā, manā visā pārējās sūdos, jums privāti jauzraks mani. Es jums sadīkšos, mēs sēdāk savu pāris cilvēkiem. Mēs iemācītas valodu. Rituāla laikā tu neiks baidīties, jo, ja tu sāks baidīties, to numirt. Otras kārt, rituāla laikā, kā es sauc dēmonu sārā, sauc potegrējus, mājas garus, pašnaunieku visus pārējos. Es ar viņiem visiek saistības esmu, ar viņiem saistība ļoti liela. Sāks ar to, ka tie, kas taisa rituālus, iemācas valodu, jebkuru valodu nepareiz gramati vai izrunas kļūdas, to mirt. Tāpēc mēs apmācām arī jauniešus, kas iet uz rito dēmonu, sātana ticīgie. Mēs apmācam, un es esmu to, ka mēs apmācam bez rituālu, mēs iemācam valodu, kas ir pirmitērētāju valodu. Ai, bļai, kā es sapīstu, ka valodu. Pirmā klasa izdzīvība, kā roši valodu. Mēs iemācam, viņš tur iegaumē, bet mēs mācam tālāk taktiku. Kas ir gatavs, mēs uztaisām rituālu, mēs uztaisām rituālu, mēs visi barosē, jo rituālu viens nevar taisīt. Es, protams, varu un vēl pārsvaru taisīt vienu, jo mēs zinām, kā situācija, kāda ir situācija, kas notiks tālāk, kas nenotiks, mēs izbaudam. Jo rituāla laikā tu izied no savu miesu, tu redzi savu ķemmi, kā tu, paiks to reikti, tu redzi, ka ķemmi apiera vai no gala, ja kas, no tev augstu vajag ķemmi daļa, nopis uz grīdes, to redzi, un te klips, un tu redzi sātani, to viņi sarunājas, un, ja tu sauk dēmonu, tas ir pats, kad sadiek dēmonu, akarīgi, kur dēmonu tu gribi izsauk, poltergreis, mājas garu, asiņai mēriju, tu var izsauk rūķīt, kas ir pa Latvijā, troli, pa Norvēģijā, var izsauk jebkur, bet tur visam ir jāmāk valodu. Šobrīd es ar to roķīšu augšanu ir tāda, kad es pats mācos, jo es ir salīdzinuši daudz iemācies.
savu pāris demonus, jā, man dzīvē ir grūti, es savu bieži šķiros, tie tā, ka es savu demonus, jo, sāks no to, es neēdu, es nepēdu no to, ko es ēdu reāli, ko jūs, piemēram, ēdu, maizes, salātus, katupeļus, zupas, roltoni, man pie diskutie, es vēl nepārēku, es pārēku tikai no ļaunā dvēseles, kā tas ir, tu šodien esi uzvilcies, bļai, kāna pa mutiedu, bam, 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 bļai, kur bija pa mūsu. Un tā es uzvēlēku uzsūdzu. Es eju pa ielu nakts vidū. Es vienu uzsūdzu savu steikums, es izietu nakts ielā uz ielas, un es uzsūdzu to negatīvus mums pie sevīm. Cilvēku paik labāk, bet es nu to negatīvus uzēdu, pārtika no negatīvus. Man īdas pārtika, kas ir jūsu reālajā dzīvē. Es pārtika no negatīvus un pārtikumu, tas ir mans īsēsēs, bet es pārtikētu uz čipšus, katupeļus, vai ko tam līdz, es sēdu tikai, varbūt, kas ir, vai jūs reālē, reālējā dzīvē, to, ko jūs pārtikat. Es to, tipā, vai mans miesas uztur augu muskuļus, smadzenes vispār, bet īstais es esmu tas, kas pārtiek no negatīvas un enerģiju, enerģijas un virtuālu, jeb HP3222, tie, kas nezinu, kas nozīmēs pašvainīgi, tas ir negatīvismu enerģijas valodas, ko es visiek pārtieku. Čotā jūs sāks, es nevis neunusu, bet man tieši, kas apkārt cilvēki, es no tā pārtieku. Mans kolēģis, tešais kolēģis, piebilu nestāst, tas viņu tāds, bet tešais kolēģis viņu pateic, dzērumā nebrauc uz to laiku, aptuveni to laiku, es pēc aptuveni laiku, uz to laiku būs muļīgi, tie apstājums. Ko tad ir? Knips, un muļīgi klāt, pasēdēja sūtkas, un dabūja protokolu, un dabūja sūtkvī, dabūja sūdu, dabūja atsādēt sūtkas, plus var stuncijās. Un, man neklausīja, es redzu visu nākotam. Otra lieta ir tā, ka es ceļoju, kas jūs ķipa guļāt, es ceļoju miega sapņos, es ķipa guļu, bet sūdu savu miegā, tā teikt, jo es guļot, es redzu savu ķermeni, kā es pagriežu, kā es nepagriežu guļot, kā es krātu, es to visu dzirdu. Demoni tie, kas ir, var izsaukt maizgar, var izsaukt droši, es man iemācīju tiešās laikā, bet ir tā lietas, kā ar maizgaru nejokoties, jo maizgaru ar jūsu pašu ķermeni, jūsu pašu uzbūvu miesu, ķermeni, saprātu un iznīcināt. Maizes gars ir divi dažādi veidi. Ir labie gari, ir slitie gari, un es piedalos ar to, kas ir slitējiem. Es kāds ar apvienušu vienu klusumu, jūs to pašu labi zini. Un man bieži bija tā, ka bija izsaukums pārktīm. Viņi teica, vajag izsaukt cilvēku, kas sajēc ar gariem un visam pārējiem. Es varu, bet tas viss piķo. Aka jau manas durs varas vaļa zaibāla. Tas durs manas zaibāla šodien. Bļai zaibāla. Bet, jā, par demoniem tur mani sauc ārā. Es uzsāju rituālu tur, es uzzināju visu informāciju un visi zināja, kas un kā. Un paredzi cilvēki. Es pēc teikumu, kur tas mirušais cilvēks pateic. Jo pirms es ietenī rituālā visu pārbaudīt. Es ar to miršu cilvēku sazinos, sāksu to. Es uzdāju tādu jautājumu, ko viņi paši savu saprāt, tikai zina svarīgāk informāciju. Attiecību laikā jūs nodzētu savu informāciju. Pēcību laikā jūs nodzētu informāciju. Kad es nodzētu kaut 30 gadu, jūs zinu, ka tos būs sprāguns. Ir tā prikals, ka rituāli es sazinos, pats ar to informāciju, ko tikai tas otrs cilvēks zina, pateicu štic. Piefiks informācija, es sazinos tālāk un arī tas viss maksā naudu. Jā, es labu būšu nevajadzīgs, nav vajadzīgs obligāts sveicis, ir vēl citas 101 veidi, jūs nomācis, bet demoniem tā, ka ja tu esi pret demoniem negatīvs, ja tas ir suka bļēt. Jēzus, bļēt, viss nākuj. Tā es pēc no savu pusi, jo es jēzam vārdu Kristam neticu. Un es jau tādam rituālam caur, kad es izrētu visu cilvēku nākotam caur.
Jā, vēl mums ir četvērtās. Es nezinu, ka es atceros šobrīd dienu rakstāt vai ko nerakstāt. Es uz četvēru nelasu, ka skat... es redzu cauri jūsu nāvi. Es pat saviem labākam čomam, savam labākam čomam, kas tikai nenovēlē nāvi, un nenovēlē visu dzīvi posmā, un es pārējo. Piekos ir tāds, ka es viņam pateicu, nebrauc ar motociklu, nebrauc ar brīdī, jo būs pizdzēts, ā, viņš, fuck you, edu fakske, alciklu. Uz esi avāri, tik avārija, simt saka, bļēt, vajadzēja klausi, un aizgāja pie dieviem, šobrīd es pats sev vainot par to, kas man nepaklausīja. Jo es nevarēju jau pārliecināt, es visu redzu, nākotnē, es zinu, kāds man būs YouTube karjeras, es zinu, kas man būs nākotnē, es zinu, tu, kas zem tilts kādreiz gulēs, es to stabilizinu. Bet fuck this shit, mēs dzēram tālāk. Bet mēs iedzēram šotu, un visam.